gribēju ierakstīt šo video sakarā ar Krišjāņa Kariņa izteikumiem Briselē par to Latvijas lielāko tautas daļu, kura iestājas par konservatīvām vērtībām un kura ir pret Stambulas konvenciju. Apgalvo to, ka mēs, cilvēki, kas nevēlamies, lai tiktu ratificēta Stambulas konvencija, esam Kremļa ietekmēti. Es ļoti atvainojos. Kas jums ir devis šādas tiesības? Izteikt šādas apgalvojums. Jūs šeit neesat piedzimis, jūs šeit neesat audzis, jums nav šādas tiesības uzņemties tādu atbildību un atbildēt tās tautas vārdā, kuru jūs nepazīstat. Mēs esam Latvijas iedzīvotāji. Mēs zinām, kas mēs esam un ko mēs vēlamies. Un, ja jums kaut kas nepatīk, brauciet projām tālāk no mums. Mums jūs nevajag.